Čau, mani sauc Emīlija, un šodien es jums parādīšu manus jaunākos humpuļu ķēriens. Un pirms es sākšu šo video, es sākšu to, ka ļoti daudz cilvēku manā kanālā domā to, ka es pērku tikai no humpulām drēbes, kas nebūtu nekas slikts, bet realitātē es iepērkos ļoti daudz uz veikalos, un vienīgais iemesls, kāpēc es taisu konkrēti tikai humpuļu ķēriens, ir, lai parādītu cilvēkiem, ka ir arī iespējams alternatīvs drēbju vieta, kur dabūt drēbes, un tas ir daudz ekoloģiskāk un daudz labāk mūsu videi. Protams, es turpināšu iepirkties Zarā un augstu tikai dārākos veikalos, un es pirkšu kvalitīvākus apavus bieži vien, tāpēc, ka es negribu, lai manas kājas boji tiktu sabojātas, bet galgalā es gribu jums parādīt to, ka tas nav nekas slikts, ik pa laikam nopirku kāds unikālas lietas, jo humpuls ir vairāk man unikāli gabali manam autikam, manam stilam, ko nevar nopirkt lielākoties veikalos, kā arī naudas ekonomija, ekoloģija un, protams, stilam. Jūs varat atrast tik daudz pērļu, tik daudz unikālas lietas, kuras nebūs nevienam, un tas tā ir tā humpuļu burvība. Ja jūs gan ilgi meklējat, jūs noteikti atradīsiet to, ko jūs meklējat. Un tagad sāksim šo video. Septembrī es sākšu mācīties universitātē, un es meklēju. Tagad es sāku ļoti aktīvi staigāt pa veikaliem un meklēt kaut kādas unikālas lietas, ko varētu vilkt uz universitāti un visādas unikālas lietas, kuras man varētu patikt, jo es gribu, lai mans stils reprezentē mani kā cilvēku un man ir ļoti svarīgi izskatīties tā, kā es jūtos, jo man nav konkrēti viena stila, man ir lietas, kas man patīk un lietas, kas man nepatīk. Un pirmā lieta, ko es nopirku, un ja kas tajā dienā, kas biju, viss maksāja 2,50, ir šāds rozīgs, ļoti smuks džemperīts ar tādu ļoti mīlīgu apaklīti. Es ievietošu video tulīti, kur man virsū, un man visvairāk patika šis džemperis, tāpēc, ka šis džemperis pirmkārt ir ļoti smukā rozā krāsā, un man liekas, ka šis izskatīsies tik apburoši, izlaista matu, viegli viļņaina, kaut kādi smuki, asimetriski vai parasti leggingi, vai kaut kādi leggingi ar zīmējumu, un kaut kādas botas, jeb kāda veida botas vai zābuciņi, ir tīpaši ziemā šīs pa virsu kaut kādām džinsām, tāpēc, ka viņi ir diezgan garš, šis džempers ir diezgan garš, viņš man gan drīz ir kā kleita, bet gan drīz, tāpēc, ka šis būtu pārāk īs kā kleita, un vēl jau vairāk man patika rokas, ka viņas ir daudz garākas nekā manas rociņas, un es vienkārši jūtas ļoti silti šajā, un man šķiet, ka šis izskatās tik ļoti apburoši man uz ķermiņa un kopumā, un es vienkārši nevaru beigt jūsmot par šo atradumu, un tā kā tas maksā tikai 2,50, tad es paķēru. Vēl jau vairāk man liekas, ka tas ir diviem priekš vintage humpalām, tāpēc, ka šis neizskatās diez ko vintage, un vēl šis ir no kokvilnas un akrila, tāpēc šis nekoš, kad jūs uzvilksiet uz savu ķermiņa, un jā, un šis izskatās vēl arī netik nesāts, izskatās, ka tas ir ļoti kopts, tāpēc, jei, uz ziemu, pavasari šis izskatīsies perfekti, it īpaši tagad rudenī es šo nesāšu koncentru septembris, oktobris, šis būs man virsū gandrīz katru dienu, es esmu pārliecināta par to. Daudz man saka, Emīlija, kā tu uzturi savu stilu, un realitāte tāda, ka man vienkārši patīk unikālas lietas, un ja man vajadzētu aprakstīt savu stilu, es viņu nosauktu par britu, underground, šiku, tā kā grunge, bet puķainu un mīlīgu, jo man nav viens konkrēts stils, kurš man patīk, tāpēc man ir diezgan haotiskas lietas, kas man interesē, man vajag, lai man ir ērti, man vajag, lai es izskatos stilīgi, man vajag, lai es, jā, man ir dienas, kad es gribu, tā kā lielākoties ir tas pēc noskaņiem, tas vienīgais, ko es varu pateikt, tāpēc jums šķiet, ka mans stils ir haotisks, jā, viņš šķiet smagi ir. Nākamā lieta, ko es nopirku, ir šis no Reebok, tāds milzīgs hūdijs, kurš jūs arī redzēsiet atēvā video fragmentā, ir līdz maniem pār maniem gurniem. Un man patika šim tas, ka viņš sēž diezgan plecos, ka viņš nav pārāk zemu. Un es vienkārši domāju to, ka šis varētu būt vienkārši ļoti jauks, ko uzmest pa virsu džinsām vai uzmest pa virsu leggingiem, kā es jau teicu, tādiem kā džegingiem, jo man nepatīk tie plānie leggingi. Tāds es nenesāju kā bikses, bet šis ir vienkārši kaut kas ļoti jauks un ko es vienkārši uzvilktu, ja es negribu iespringt, bet es gribu būt siltumā. Un tāpēc, ka šis neizskatās tā kā
man patīk arī krāsa, ka tas ir kaut kas ļoti neitrāls. Un man ļoti patīk Reebok vispār firma. Man ļoti patīk viss, kam ir kaut kāda sporta saistīta, uzraksti Nike, Reebok, Puma. Es nezinu, kāpēc, bet tagad tas ir ļoti atkal atnācis modē, visas šis sporta un 90-tie. Un šis man ļoti asociējās ar 90-tiem, kā arī man ļoti patika šis svītras, šis zilais. Un jā, es paņēmu par 2,50 un es domāju, ka šo nesašu ļoti daudz. Šis ar kaut kādu zelta čokeru kā man, kaut kādu šādu frizūru un kaut kādām melnām džinsiņām izskatītos tieši kā man patīk. Un jā, man ļoti patika arī garums. Man sākumā likās, ka šo varēs nesat kā kleitu, jo es vienmēr meklēju milzīgu, bet es nevaru nekad atrast tik garu, gana garu hūdiju, lai nesat viņu kā kleitu ar gariem zābakiem, bet nav ko darīt. Kamā lieta diezgan random, tāpēc ka es tas īsti nav manā stilā tik ļoti, bet es paķēju tāpēc, ka 2,50 man šķiet, es saku jau tev par kādu sekundi. Un es varētu uzvilkt kaut ko ļoti, ļoti inčīgu, kaut kādu pasākumu vai kaut kādu festivālu. Festivāli jau ir pagājuši garām, kāpēc es ne par festivāliem, bet pieņemsim kaut kur aizietēju pēc ar centrā vai kaut kur kaut kādā pasākumā, tāpēc es paķēju šo. Un šis ir tā kā bikses, bet viņas ir ļoti, ļoti platas, tā kā kleita, un viņas ir high-waisted, tā kā viņas beidzās tā kā vidukļu zonā. Un man savu, tā kā, es pat nezinu, ar ko šo varētu uzvilkt, ja man būtu, nē, man ir tumša zila žakete, tā kā tāda paša auduma, ko es varētu uzvilkt, un lejā ievilkt vienkārši baltu kreklu un kaut kāds daudz zelta aksesuārs, tas izskatītos tik cool. Un es domāju, ka es uzvilkšu vismaz vienreiz uz universitāti šo. Un jā, man vienkārši patika, man pat nav jausmas tie vienkārši ziedi virsū. Cik tas izskatās? Vienīgais, kas ir šeit, ir tas, ka, kas man nepatīk, ka šī daļa, kur ir rāvēslēdzies, es jums parādīšu. Man viņš šķiet, ka pēc vienmēr turās šādi un sanāk, ka šeit ir tā kā starpiņa, bet es jums parādīšu video fragmentā, kas tu būs. Bet jā, man ļoti patīk šis bikses. Es domāju, ka es jums jau būtu atdošu kādreiz vai draudu nevēlāk. Kaut kas, ko es jau vakar paspēju sasmērēt ar tonālo, ja jūs redzat. Un es ļoti briesmīgi, es vienkārši atnācu mājās vakarā un es viņu vilku pār sejam. Tas ir briesmīgi. Es nezinu, kā man tas sanāca, tāpēc, ka visi iekšpus ir tīra un ārpus. Manā nejausas, bet šis nav no Humpulām, šis ir vienkārši atradums. Nē, šis nav no vintage Humpulas, šis ir no parastajām Humpulām. Bet šis ir kaut kas fantastisks. Šis ir pirmkārt hoodies, ja? Šis ir hoodies. Kā lai sakam, izlasiet. Rugby for life. Šis ir kaut kāds Latvijas komandas, trīs zvaigznes, Latvija rakstīts uz rokām, rakstu zīmes uz otras rokas. Un tāpēc, ka es esmu ļoti patriotiska čiepiņa, man ļoti patīk visas šīs lietas. Un es vienkārši iedomājos, cik es izskatītos cool, izbrauktu ārzemēs, un šis būtu mans siltais apģērbs pa virsu. Tāpēc, ka uz viņu pat rakstīts valsts. Ja es kaut kur braukšu vienkārši ārā no Rīgas vai ārā no Latvijas, šis būs pirmais, ko es ņemšu līdzi, tāpēc, ka zvaigznes, uzraksts. Vienīgais cilvēku varētu padomāt, ka man patīk regbijs, bet man vienalga, lai domā, ka esmu regbija komandā no Latvijas, viņi vismaz zinās, no kurienes es esmu. Un jā, šis ir vienkārši ļoti, ļoti kozīgs, ļoti tāds silts, viņš ir ļoti biezu auduma hoodies, un es jau domāju, ka es viņu ilgšu pat uz universitāti dienās, kad es negribu iesprint, un tas, kā es jau teicu, tas būs gan visas dienas, kad es negribu iesprint, bet šis izskatītos stilīgi ar baltām, ne baltām, bet gaišām zilām džinsām, ar sarkanām lūpām, iztaisnotiem matiem vai matiem copē, un kaut kādiem, jā, es nezinu, kaut kas cool, bet jebkurā gadījumā šis ir nice, un jūs atceries video, kā tas izskatās, un es atvainos par to, ka viņš ir netīrs. Vienīgais, kas man besīga Humpulās ir grūti atrast, ir normāla auduma materiāla kleitas, bet es domāju, ka es mēģināšu tomēr atrast pārst. Ļoti reti, kad atrodu normālas kleitas ar normālu audumu, tāpēc, ka viņas visas ir pārāk sintētiskas, bet pēdējā lieta, kas ir vislabākā lieta, vislabākais atradums vispār šovasar ir šīs džinsa bikses. Nu, nezināmas firmas kā MAC, laikam saucās. Un viss lielākais, kas man patīk šajā pasākumā ir, jūs redzat šos akmetiņus? Nobieni. Viņi ir abās pusēs, un šie, kad ir gaismas, spīd tik neromāli skaisti.
Un uz pakaļas arī ir rakstīts šis MAC, un vienīgais, kas man asociējas ar MAC, ir kosmetikas zīmols, MAC kosmetikas. Bet šī ir high-waisted, un viņi ir ļoti, ļoti high-waisted. Es jums parādīšu, kā izskatās. Un viņi iet aptuveni, tā kā šis nav skinny, bet šis ir mom jeans, bet mom skinny jeans. Un man ļoti patīk tas, ka nav ievilkts līdz celim un tad brīvs, bet ka viņš ir tāds viegli vienā līmenī brīvs, ka nav tā, ka vienkārši ir gals. Un šis ir ievilkts gals, tā kā šis neiet platumā, bet tas nav pavisam apspīlēts pie kājas, un ja jums tādi nepatīk, ja esat mūsdien, ka visam jau būtu rīktīgi skinny, tad jums nepatiks. Bet man vienkārši šķiet, ka Humpalās var atrast tik nice bikses un tādas labas kvalitātes, ka kāpēc ne? Un tu būs parādīšu, kā tas izskatās man virsū. Un šis ir mans vismīļākās bikses, kuras es nesašu visicamāk katru otro dienu uz un uz tādu, tāpēc, ka viņas ir ļoti siltas, ļoti jaukas, ļoti... Man vienkārši patīk visas džinsas, kuras ir pāri viduklā. Es tagad sāku editot un sapratu to, ka es aizmirsu uztaisīt nobeigumu un atvadīties no jums. Paldies, ka jūs noskatījāties šo video. Neaizmirstiet piesakot manam kanālam, nolaikot šo video, uzrakstīt kādu jauku komentāru. Un tiksimies nākamajā manā video. Es lieku video no pirmdienas līdz piekdienai visu šo vasaru. Pēc tam, kad sāksies mācību gads, es sākušu likt 3 reizes, varbūt pišķiņu vairāk, bet es gribu šajā vasarā izlikt visu, ko es varu, un strādāt pie sava YouTube kanāla, cik vien es varu, kamēr man ir nedaudz brīvā laika, bet jebkurā gadījumā paldies, ka jūs noskatieties šo video, neaizmirstiet nolaikot, piesakot, un tiksimies nākamajā video.